sveicināti. Mani sauc Zane. Un esmu šeit, lai prezentētu mūsu ideju ekolampas. Diemžēl otrs kolēģis ir ārpus valsts, tāpēc viņš nevarēja kopā ar mani prezentēt. Bet es jums pastāstīšu īsumā par ideju. Ideja radās apmēram pirms pusgada, kad mēs sapratām, ka mēs gribam izveidot kaut ko ekoloģisku un dabīgu. Kaut ko tādu, kas ir arī dizainiski skaists un arī latvisks. Un tā mēs nonācām līdz šādam produktam – lampas, kas ir vajadzīgas ikvienam, gan mājās, gan darbā un jebkur citur. Un viņas ir veidotas no dabīgiem materiāliem. Un sastāvs viņām ir dažāds. Tas ir gan koks, kā jūs redzat, ir gan šīs patronas, ir arī veidotas pašas lampas no koka paliknīšiem. Tie ir gan rīsi, gan griķi, arī latvānis izkaltāts. Ir arī čiekuri, kas veido dažādus ornaments arī uz sienām. Arī skujas, kas piešķir pat aromātu telpā, kad, nu, kad uzsils tā lampa. Un mūsu mērķis šajā raidījumā ir izstrādāt galu pamatu produktu, noteikti uzlabot kvalitāti, kā arī vienkārši atrast tos pirmos klientus un izstādīt šo produktu arī kādā veikalā un pārdot viņu. Un galvenais mūsu tāds mērķis ir arī parādīt, ka mēs šo ideju varam pārvērst arī biznesā.